Sveiki un sveiki Somsom podcastā, paldies, ka šodien šeit iegriezies. Šis podcasts ir par to, kā neapzēt draugus, ko darīt, ja tev draugi prasa atlaidīt vai ko darīt. Nu, teiksim tā, pamani sevi, ja tu draugiem prasi atlaidz vai arī centies viņu produktus dabūt bez maksas. Tad par šo šodien šeit un vairāk par naudu tu noteikti uzzināsi jaunajā kursā. Milināri 40 dienās, ja milināris prāts, mēs tur skatīsimies, kā mēs pieņemam lēmumus, vai mēs pieņemam lēmumus ar to, ka mums ir ko dot, ka mēs esam bagāti, vai mēs pieņemam lēmumus no tā, ka esam ļoti nabadzīgi, tikai dod man lūdzu un izglāb mani. Ja? Un skatīsimies, kā piedot, kā uzspridzināt šos blokus, kas ir saistīti ar naudu. Un vēl vairāk būs tur iekšā, jo tur būs arī manifestācija, tur būs arī kā papildus šos ienākumus radīt. Un jā, šo visu jūs varēsiet uzzināt pavisam jau drīz. Jeb arī ieejot šobrīd jau montevilumson.com, apskaties sadaļā kursu, tu atradīsi šo kursu, var pieteikties līdz februāra beigām vēl ir īpaša cena. Tā kā nenokavē, ja gribi lekt iekšā un pirmajiem noteikti ir tāds foršs pārsteigumiņa, labas lietiņas, ko es jums nododu, meditācijas un uzdevumi, tā kā to noteikti izmanto. Bet šodien, rekurte, lec iekšā un klausies jauno podcastu. Nu tā šodien tā tēma, kā neapzagt draugus, vai arī tāds latviešu, es atvainojos par mazo tautas valodu kļenčītāju sindromu, kā lai no sevis viņu izskauž ārā, jo bieži vien mums tāds ir, un viņš ir baigi nejaukais, un es pagājušo nedēļu par šo tēmu runāju ar savu draugu, jo es sapratu, un hello, es esmu tieši turpat bijis, un es esmu tieši to pašu darījis, lieku roku uz sirds, un es jums saku, kad es biju agrāk arī tā, kura gāja pie draugiem un viņi sniedza pakalpojumus, nezinu, tur nagi vai mati vai kaut kas un vai nu mums bija vispār īstenībā tā manuprāt mazliet kauns vienam otram tā kā prasīt naudu par to, jo likās tā kā, ja to draugs dara, tad jau jādara tur bez maksas un draugiem jādod bez maksas, ja, un mums vienkārši arī šāds jautājums uzpeldēja vienam no kopā būšanām, vai es dodu kursus draugiem bez maksas, un es teicu, ka nē, man draudzenes maksā par maniem kursiem, un es savukārt maksāju draudzenēm par viņu pakalpojumiem, tad, kad es eju taisīt nagus vai nezinu, vai tur likt make-ups, vai jebko, vai piemēram Lindman draudzene plānotājs, ja vis kaut kāds, vai, nu es nezinu, nu, bet es no draugiem pērku, bet šis nav tik sen, atklāt sakot, jo agrāk es kā normāls latviec arī domāju, kad vienmēr, ja es aizēju pie draugu uz restorānu, viņam taču jādod man ir atlaida, ja es aizēju kaut kur tur, tad arī vajag atlaidīt, vajag pa brīvu, vajag tādu, nu tā dritīgi, tā kā, kāpēc, lai man būtu jāmaksā, ja, un es tagad mācoties vairāk un vairāk par naudu, par līdzekļiem, par biznesu, es saprotu, ka Dievs, es esmu bijis baigi zemā domāšanas līmenī īstenībā, iekšā rītīgi tādā zemā, kur es galīgi sev neredzēju kā devēju, nu, labi, okei, es varētu teikt, tur baigi attaisnoties agrāk, man nebija tik daudz naudas, tāpēc es nevarēju iedot, ja, bet tas būtu baigi stūps attaisnojums, vai ne, nu tā kā, tad nē, pēc pakalpojuma, ja tev nav naudas, vai ne, bet tu tā kā, nu man nav tik daudz naudas, tāpēc es tev maksāšu mazāk, ja, un es, kad, piemēram, izskatu šo sīkāk, es domāju, ārprāts, kur man bija prāts, vispār, piemēram, nu, tā kā, ja, es paņemsim, piemēram, manikīru, ja es eju uz manikīru, un tā kā domāt, ka manai draudzenei man manikīrs ir jātaisa bez maksas, viņa taču pērk visus materiālus, viņa mācās kursos, viņa, es nezinu, nu, tur viskaut kāds reklāmas varbūt liek un kaut tādu, un tad es iedomājos, ka tā kā, tāpēc, ka es esmu draudzene, man nebūtu jāmaksā viņai par to, es runāju tieši par darbu, ja, un ir tīpaši tad, kad jūs draugi sāk kaut ko nelielu, ir nenormāli svarīgi atbalstīt viņu šajā un atbalstīt. Jā, mēs varam arī bez naudas, mēs varam vienmēr pareklamēt, bet mūsu lielākais atbalsts ir tas, ja tu būsi tas, kurš samaksās savai draudzenei draugam pirmajam par to pakalpojumu, kur viņi vēlas sniegt. Ja? Tātad te ir arī tāds ritīgi foršs tāda lietiņa, bet te ir tāda dziļāk jāpaskatās uz sevi. Vai tu ej pasaulē kā ņēmējs, vai tu ej pasaulē kā devējs? Jo agrāk es pa pasauli staigāju kā ņēmējs. Es staigāju tā, es gribu šito, dod man pa brīvu. Es gribu to, dod man atlaidi, es gribu to, tam ir jābūt bez maksas, es to nopelnīju bez maksas un viss kaut kādu šādu, un tev taču ir pilns maksas ar naudu, kāpēc man būtu jāmaksā par tavu pakalpojumu, ja? Un es šādi, nu, es negribētu teikt, ka man nenormāli kāds tā mācīja, bet es uzaugu tādā sabiedrībā, kur tā uzskatīja, kur bija, nu, jāatrod šādi te, un es nerunāju par turku tirgu vai Marokā, man arī ļoti patīk kaulēties, tur ir ritīgi forši, tas tā ir tāda jautra. Nodarbe, ja, un ir vietas, kur kaulēties un dabūt to atlaidi ritīgi forši, un tas ir ļoti jauki, bet es runāju vairāk par tādiem, ja jums ir draugi, tagad tie, kas ar mani šeit ir tieši saistē, ja, kuram no jums ir draugi, kas ir tikko sākuši kaut kādu vai nesen sākuši kaut biznesu, kaut nelielu un droši vien kaut nelielu biznesu, vai jūs esat viņus atbalstījuši?
Vai jūs esat aizgājuši un piemēram, jums draudzene ir teikusi, es gribu pacelt par savu pakalpojumu samaksu, vai jūs esat bijusi tā pirmā, kur ir paņēmusi un samaksājusi vairāk, un kur ir tā, hei, re, kur ir nauda, vai es tev maksāju par šo pakalpojumu vairāk, jo es zinu, ka tev, tas, ko tu dod, ir ļoti, ļoti vērtīgs, un es gribu tev atbalstīt pirmā. Un man, protams, šis te nāca vairāk ar tad, kad es sāku mācīties par naudu, tad, kad es sāku saprast, ka nauda ir enerģija, tas, kad, ka es ar savu naudu atbalstu. Un arī, protams, man ienākumi bija paaugstinājušies un es varēju to darīt, jo bija, jā, tāds dzīvē, tāds brīdis, tā kā es biju tikai tas ņēmējs un tā kā es nedomāju nekad par došanu, jā, bet es savā apziņā šeit, apziņā es biju ņēmējs, apziņā es biju to, kad man ir jāiet, jālūdzās atlaide, jā, viss, jā, tā kā jāņem, un es negāju nekad ar tādu domu, kad a kā tas būtu, ja es aizietu un es varētu dot. Ja, jo man vienmēr likās, ka man nepietiek, tad, kad es gāju un arī prasīju šīs atlaides, man vienmēr likās, ka man nepietiek, un tāpēc es prasīju šīs atlaides, tāpēc es prasīju to, lai man pa brīvu, ja, vai arī, nu, īstenībā pat neprasīju, un te ir arī tā otra puse, protams, cilvēki piesaist attiecīgos cilvēkus, un es arī gāju pie tādiem cilvēkiem, kuriem nebija pietiekam daudz pašapziņas, lai uzprasītu to savu cenu, kur arī atļāva šādi pret viņiem rīkoties, un es vēl pat ļoti nesen rudenī biju pie vienas masīras, tad patām es arī skatījos, o, tu manai māja, rītīgi forši, viņa mājās masē, un baigi labi, un es domāju, aiziešu, un man bija nenormāli lēta, nu rītīgi vienkārši lēta, un es domāju, vai es gribu atbalstīt šī cilvēka zemo pašapziņu, jo viņa bija īstenībā ļoti, ļoti laba. Un es tā, un baigi jocīgas, man pirmo reizi nācās, vai es, tagad, tad, kad es viņai maksāju, es viņai vēlreiz apliecinu ar to naudu, ko es viņai dodu, to mazo naudu, es viņai apliecinu, ka viņa ir šīs mazās summas vērta. Jā, es zinu, viņai pašai ir jāiet un jāmācās un jāatīstās un tā ram param, bet arī es, piemēram, es tajā situācijā neko nedarīju, bet man tā doma, man pirmo reizi ienāca tā doma prātā, es tā, vai es gribu atbalstīt tādu, man likās, nē, īstenībā man gribas atbalstīt tur, kur cilvēks sev novērtē. Ja, un tas ir, protams, viņa jutās par to, ok, bet es arī dzirdēju viņas, tik cik mums tā saruna bija, ka nu jā, nu nav jau tik daudz tie cilvēki, kas varētu labi maksāt un tā, bet tā ir tava apziņa, ja? Tā ir tava apziņa, ka cilvēki nespēja tev maksāt un arī es agrāk, es redzēju droši pagājušo nedēļu to storiju, kuras ielika, kad es pateicu pāris cilvēkiem nē uz bezmaksas konsultāciju, jo viņi bija uzrakstījuši, ka viņi neieguldīs laiku vai līdzekļus, lai vispār savā izaugsmē iet tālāk. Ja. Un tad es domāju, man bija ļoti nepieciešams laiks pagājušo nedēļu, tā skatos labi tie, kuri nav gatavi ieguldīt, vai mēs ar viņiem parunāsimies pēc kaut kāda laika, ka viņi būs gatavi ieguldīt sevi, un tad ja es viņiem varēšu dot bezmaksas padomus, bet šobrīd, nu tā kā man liekas, ka nebūs. Ja. Un es arī atcerējos laiku, kad es, man bija tikai bezmaksas lietiņas, tikai bezmaksas produkti, tikai bezmaksas šie Instagram live, un ka es nekad neprasīju. Jo mana apziņa neteica man, vai arī es nebiju savai apziņai iemācījusi, hei, Monta, tu esi vērtība, tavs laiks ir vērtīgs, tas, ko tu runā, ir vērtīgs, tas, ko tu dari, ir vērtīgs. Ja? Un līdz ar to man pat nebija apziņā uzprasīt kādam. Ja? Vai arī, un arī šajā gadījumā, ja, tad, kad jūs, piemēram, nākat pie manis un jūs maksājat par kursiem, jūs maksājat par lietām, kuras es pārdodu, es zinu, ka tas jums liek justies forši par sevi, jo jūs ieguldat. Vai ne? Jo ir taču forši, pasakiet, kura sajūta ir, kaut gan kā kur reizes arī neteikšu, ka man patīk labu atlaidu izdevīgu darījumu, ļoti patīk, ļoti, ļoti forši, bet ja, piemēram, tā kā es runāju par to masāžu, ja, es īstenībā nejūtos labi, kad, nu, tā kā bija jāmaksā tik maz, jo, man likās, tā sieviete ir mācījusies tik daudz, viņa ir pieredze, viņa tur visādos spā arī ir strādājusi, un viņa tiešām no sirds tā kā to darīja, un tomēr, bāc, nu, tā kā, tur, tur pēc tās nomaksas par viņas to laiku, ko viņa velta par, es nezinu, tur mājokļa apkuri, jā, un eļu, ļoti maziņai paliek, un es nejūtos, es ar to nejūtos labi, jā. Un vai jūs padomājat tad, kad jūs, piemēram, arī nākošais vai prasat atlaidu vai kaut ko, vai jūs īstenībā ar to jūtaties labi, jā? Vai jūs apzvogat, vai arī jūs ejat kā devēji, jā, un es tiešām, es saku, es nesaku, es esmu kaut kur ritīgi perfekt, bet šīs ir lietas, ko es pamanu savā dzīvē, vairāk un vairāk strādājot un mācoties par naudu, par līdzekļiem, un es saprotu, ka šīs lietas, tad, kad es viņas pamaina arī manējo dzīvi, jā, viņas arī pamaina to, kā es saņemu, kādu es uzprasu summu, kā es lietoju savu laiku, kāda es esmu ar cilvēkiem, kāda es esmu ar naudu, kāda es esmu ar sevi. Ja, jo tas ļoti svarīgi, tas nav tikai par to, ja tu tā izturies pret savu draugu, ja tu viņam kļenčī visu laiku lētāko pakalpojumu, ja, tad tu droši vien tāpat arī dari pret sevi. Ja.
Bet iedomājies ar to, ka tu būsi tas pirmais, man liekas, vienkārši fascinējuši, ka tev, kad draugi būtu tie pirmie, un es nesaku arī par tādiem draugiem, kur tikai atnāk tā es zinu, Monta vienmēr ieguldu, jā, un es tagad teikšu, ka es kaut ko jaunu zaražoju, viņu uzreiz nopirks. Nē, arī pirkt un atbalstīt tādas lietas, kur jūs arī redzat, un būt arī godīgie, jā. Tā, Rika Forši, un jautājums droši. Kā atbildēt draudzinē, kur grib tavs radīto produktu cenu, redzam mājaslapā, bet draudzinē pajautā, cik maksās man? Arī, Laura, es skatītos, kā tu jūties, jā? Man bija šāds gadījums, man īstenībā ir ritīgi aizskāra, jo man arī draudzene, ar kur mums pieder joga studija kopā Panamā, tā, ka es biju izdevusi grāmatu, viņa tā, o, jē, apsveic ar grāmatu, davai atsūt kaut kāds grāmatas mums un tā. Un man sanāca ritīgi dārgi, es sūtīju, man liekas, kaut kāds 10 grāmatas un man šipings, nu, tā kā maks par aizsūtīšanu bija dārgi un... Un viņi tā kā uzskatīja, ka tas tā kā pa brīvu, un es domāju, bāc, es esmu tikko izdevuši savu pirmo grāmatu, un man jau tā es valku galdus kopā, lai visu apmaksātu, ja. Un es nezināju, kā šis tā kā tu teici, ja, Laura, es arī ļoti labi saprotu, ja tās attiecības cilvēciskās ir tajā, bet es, un es pēc tam aizsūtīju, un es pēc tam savu, man sabojājās attiecības ar viņu. Laura, ja tu vari godīgi viņai pateikt, piemēram, tādu cenu, un jo tu nejūtīsies slikt, tā kā cena ir mājaslapā. Ja? Nu, tā kā mājaslapā ir visas cenas, protams, ja tu, piemēram, atbrauc pie manis pēc produkta, tev nebūs jāmaksā, piemēram, par sūtīšanu, ja? Vai kaut ko tādu. Tas ir itīgi forši, man liekas, piemēram, arī tāds, nu, tā kā, kad nu, kaut kā to lietiņu, ja? Vai arī varbūt, ka tu, es nezinu, kas ir tavs produkts tieši, par kuru tu runā, ja? Bet, nu, piemēram, ir kaut kas īpašāks, ko tu, protams, tur vari draugiem, tad, protams, tā izdara, vai arī tu var vienmēr pateikt, ka pirmajiem 10 mums ir īpašas tur kaut kas, ja? Un tad to, protams, tā kā hops draugiem, domājot vienmēr par bonusiem, ko jūs varat iedot cilvēkiem, ja? Jo tas ir atkal foršāks, bet šajā gadījumā tev ir, Laura, jābūt ļoti godīgai, jo man tad, kad es toreiz nebiju godīgi pret sevi, man tas sabojāja attiecības ar to draudzeni. Man tas likās ritīgi negodīgi, man tas likās, tā kā es būtu gribējis, lai man atbalsta, ja? Un es zinu, ka viņi pilnībā to nepamanīja, un nu, tā kā, es ilgi dusmojos, bet es nevarēju arī neko pateikt, jo es viņu mīlu, man bija tāds, tā kā ritīgi, un es tagad nožēloju, kad vajadzēja uzreiz vienkārši, nu, tā kā pateikt, hei, man tas ir biznes, man šobrīd, vai arī man šobrīd, tas būtu ļoti liels izdevums, jā, un tā kā, un būtu, kā mēs vienojamies par maksu vai kaut ko, nu, tā kā par to runāt, bet par to nerunāju, man bija kauns, un tās attiecības sabojājās, un viņas tikai pēc kaut ilgāku laiku, tas sabojājās, tas nozīmē, mēs vairs nerunājam tik bieži, Un pēc tam, tad, kad mēs runājam, vairs tev tā draudzība nav tāda forša, ja tev ir kaut kāds aizvainojums, tā kā ļoti, ļoti skatīties uz aizvainojumu. Ruksandra arī forša jautājums, kā ar atlaižu prasīšanu lielo biznesa īpašniekiem, jei or nei? Zin kā, es tev pateikšu tādu ar to tēmu. Lieliem uzņēmumiem bieži vien tas nav, tā kā, tev ir jāskatās tas cilvēks, kurš tev ir pretim, vai tu viņu šat tad, piemēram, es esmu arī dzirdējis no beintēm, kur strādājuši par pārdevējiem un tā kā, kad aiziet pie kasas un saka, vai varētu kaut kādu atlaidīt un īstenībā viņas neko tev nevar iedot un tad tu tā kā, nu jā, bet tas ir tāds liels bizness, jā. Tad es ieteiktu, kā, skatieties vienkārši uz cilvēku, kas jums ir pretim, jo atcerieties, jebkurā gadījumā, jebkuram, kuram jūs prasat atlaides, tas ir kaut kāds liels cilvēks pretim. Un es ietu, ej nevis kā prasīt, bet ej kaut ko piedāvāt. Ja tu, piemēram, piedāvā savu pakalpojumu, piemēram, Monta tagad piedāvā meditāciju lielam uzņēmumam, tad es ietu ar to, kad Hei, lielais uzņēmums, čau, te ir Monta, šeit ir mana meditācija. Tā kā jums ir daudz darbinieku, un es gribu, lai katram no jūsu darbiniekiem šī meditācija nonāk, es jums varu superīgu piedāvājumu uztaisīt. Ja? Un tad tu prasi no viņiem, tā kā, nu, prasi attiecīgo summu, un tu viņiem atlaidi, tā kā, dod kā piedāvājumu. Bet, Sandu, forši būtu, ja tu uzrakstītu kaut konkrētu to piemēru, es tagad domāju, Visiem jau ir vienmēr kaut kur ierēķināt tā atlaidi vai kaut kas, bet jums ir jāskatās ar to cilvēku. Tiešām esat godīgi ar to cilvēku, kurš jums pretim stāv un tur jau arī var redzēt, vai, jo jebkurā gadījumā tu nevar tikai uzprasīt tā atlaidi. Ja? Otrs ir, ja tu gribas atlaidi, vienmēr var pagaidīt, vienmēr uzņēmumiem ir kaut kādā laikā atlaides, bet skatieties, kā jūs, ja ejat pārdot savu pakalpojumu, kā jūs drīzāk, varat, vai arī to pakalpojumu, piemēram, kad jūs varat piedāvāt, hei, es gribu no jums iegādāties 10 tādus pušķus tur rožu savai, nezinu, tur jubilējai, un kāda ir cena 10, rekur arī ir tas foršais, te nevienu neaizvainom, kāda ir cena 10 gabaliem? Es pieļauju, ka tā varētu būt zemāka,
vai nekā, ja es pērku tikai vienu, vai ne? Un te nevienu neaizvaino. Man arī man nekad neaizvainot, ja man prasītu tā kā Montu, hei, mēs ar draudzinēm piecetā esam savākušās, mēs visi gribam iet tavu kursu, vai tu mums vari piedāvāt īpašu piedāvājumu? Es teiktu uzreiz, jā, jo es zinu, ko es novērtētu, ka jūs uzdrīkstējaties, ka jūs esat 5 dāmas ritīgi močīt kursā iekšā, tas būs baigais spēks, ja es tiešām to novērtētu. Jā, tā kā te ir arī skatieties, kā jūs varat, tad, kad jūs ejat prasīt atlaidi, jo es pastāstīšu arī, kas nebija forši gadījumi, man iepriekšējais kurs maksāja 200-300 eiro, ja, kaut kas tāds, un bija, es teicu, ka es došu iespēju cilvēkiem, kuri kaut ko pienesīs kursam, jā, un es prasīju jautājumu, kāpēc tu būtu ļoti laba šim kursam, jā. Un bija dāmas, kas tika iekšā, kuras pateica, kuras palīdzēs pareklamēt, bija foršas dāmas, kuras teica, palīdzēs ar video un atsauksmēm un fotogrāfijām un kaut ko tādu, jā, un tā kā tiešām labums, ko tu dod tā kā man šim kursam, lai pēc tam tas aiziet vairāk citiem cilvēkiem un viņi par to uzzinātu, jā, bet bija arī, piemēram, cilvēki, kur vienkārši uzrakst, un tāpēc, kad man uzlabosies dienu, nē, protams, es saprotu, nu tā kā ritīgi forši, bet ja tu domā kā biznes, tā kā, Vai tu domāji, ko tu iedosi vienalga man vai sabiedrībā vai kaut kam? Nē, tu padomā tikai par sevi. Un tas tomēr tā kā šajā gadījumā, tur, kur esmu šādas tāstas, viņš ir baigi ierobežotais, tāds ļoti, ļoti ierobežots lauciņš, tur, kur tu padomā tikai par sevi. Ja? Un tas neiet tikai par to, kad par kursiem tas ir, skaties, Man tikai arī, ja draudzina lūdzu lietu aizdot vai aizdot bez atliecības principā ir ok. Salīte, Ini, šo es nesan lasīju arī, un man bija baigais pa galvu īsnībā šo ritīgi, jo, nu, viņa teica, tā ir vai, nu, viens ir, ja tu aizdod, tad tev ir jāpasaka uz kādiem noteikumiem, bet no sākuma pirms aizdošanas, ja tu aizdod, ja tev gribās, lai tev redzi, ja tu esi par to domājis, tev droši vien gribētos kaut kādu atlīdzību, jā. Tā kā, tad, kad mēs aizdodam, ka mēs negribam atlīdzību, mēs par to nedomājam, vai ne? Taisnība. Un tad, kad mēs jau šādi domājam, tad noteikti ir tā, ka to gribētos kaut kādu atlīdzību par to. Tad tu droši var teikt, hei, es to varu izīrēt, ja? Hei, es to varu tev, nu, iedot par tādu un tādu lietiņu, ja? Un ir jāskatās tiešām pēc tās iekšējās sajūtas, ja? Tagad pajautā sev, vai tev gribējās aizdot bez atlīdzības, vai arī tev gribās aizdot bez atlīdzības. Varbūt atbilde ir nē. Piemēram, tāda lietiņa kā nauda, ja? Kāds zin, ka tev ir tur vairāk, nezin, tev ir uzņēmums, saka, jau, nezin, tur santā aizdos, lūdzu man tik un tik. Es atvainojos ar daudz visādi kredītu, viskaut kas, jebkurš var aizdiet un aizņemties, jā, viņš iet pie tevis, jo viņam liekas, vai nebūs tik ātri jāaizdot, vai nebūs procenti, nu, ķipa bezmaksas nauda, jā. Un tad tu var būt ļoti godīgi, tu var pateikt, jā, es varu aizdot 10% katru mēnesi, nezinu, vai vienalga, es tagad izdomāju, es man nav nejausmas, cik procenti ir kredītiem, jā, bet izdomāt kaut kādu, jā. Un, es, un iespējams, šis cilvēks man pateiks, jā, ok, paldies, superīgi, jā, paldies par tādu iespēju, jo es gribu tev maksāt šos kredītu procentus nevis kādam citam, bet, ja tu zini, ka tas draugs, draudzene ir tāds, kurš aizņemās, ilgi neatdod un kaut ko tādu, tad ir vienmēr tā, es skatos sev, vai es varu aizdot un nedomāt par to. Nu, nav, un, piemēram, es šā tad aizdotu grāmatas, bet vairs arī ne. Nu, viņas nevar dabūt apakaļ, jā. Nu, tur pārāk sarežģīti. Ir lietas, ko es arī aizdevusi, un vienkārši man tāpēc tam tā, nu, come on, nu, es aizdevu tiešām dārgas lietas, un tā kā cilvēks nevar atgriezt gadu, un tas nav forši, jā. Un tur ir jāskatās, tad vienkārši, es otrais tam cilvēkam vienkārši nedod, mēs, nu, kļūdām vajag mācīties, nevajag viņus pārdzīvot, tagad mācīties, es aizdevu, tas cilvēks atdevu sliktā kārtībā, neatdevu, kaut ko salauzu, nu, otrais nedodu, jā, un vai arī es aizdodu, tad es izīrēju, ja? Vai arī es aizdodu, vai arī es pasaku, kur to var iegādāties, ļoti godīgiem vajag būt, Jo es nezinu, nu kaut kādas lietas, ko tiešām, es piemēram, es no mammas aizņēmos blenderu un man sanāca viņu traukumaskajamā mašīnā saplēst, jā, un es mammai teicu tādu, vai es tev nopirkšu, nu nevis saplēst, bet tur ieplīs, jā, un es saku, es tev nopirkšu, jā, un, protams, viņa kā mamma, nē, es saku, labi, tad, kad tev ritīgi saplīst, tad es tev apsolu, es tev nopirkšu, jā, un es zinu, ka es esmu vainīgi, jā, viņa man aizdev, bet es to ieplēsu, jā, un es ļoti labi atbildu par to, jā, un tās ir tādas lietas, ko jūs paši skatāties pēc sajūtas, nevajag dot, ja jums negribas ja tas jums pēc tam grauž un rada negatīvas emocijas, jā, tad tā nav jēga, jā, un tas pats arī ir par to naudu, ja tu savu produktu nevēlies bez maksas dot, tad nedod, jā, tad vienkārši tad pasaka to savu cenu, bet te atkal sāks tas mūsējais, vai es to savu cenu varu noteikt, vai man ir pašapziņa, lai es pateiktu, draudzinei, nē, es tev neaizdošu pa brīvu, jā, tā kā tā, es ceru, ka jums šodien palīdzēja, noderēja,
Ko es jums tas lielākais vēlreiz tieks, varbūt arī vēlāk ienācis izstāstīšu. Mēs runājam par to, kā nebūt kapeiku, tur tāds rupšvārds nākošais nāk, ja? Bet kapeiku tur piečakarētēm tie, kas pa katru santīnu tur skaita ja? Un grib no visiem draugiem atlaids un visu pa brīvu, kā tam nebūt. Paskatieties tiešām, kā jūs varat iet kā pienesums tā vietā, lai draugiem prasītu atlaids, kā jūs varat draugiem samaksāt vairāk, lai uzmundrinātu viņus un lai viņiem pateikt, ka hei, tu vari, šis bizness tev sanāks, vai vienalga viņam sanāks, vai nesanāks, bet es tev atbalstu. Jo atcerieties, ka tie jūsu 20 eiro, ko jūs varbūt ieguldat tajā draugu produktā, varbūt tas, kas viņam iedod tās atstiņās, ir gaismiņu, un viņam aiziet tālāk, viņš zina, jūs nevarat zināt, cik tie eiro ir noderīgi tieši tajā brīdī, ko viņi atbalsta, vai emocionāli, vai tiešām fiziski kaut ko radīt, ja? Jo no ārpuses var izskatīties visādi. Man, piemēram, tad nesam, mēs runājam ar meiteni arī, kur grib izdot grāmatu, un viņa saka, kā, bet man nav naudas, saka, man bija tā, ka man zvanīja no tipogrāfijas piekdien, man arī nebija naudas, un es teicu, labi, es varu samaksāt pirmdien, un es cerēju, man bija šitā te čurika, ja, lūdzu, kaut man klients samaksāt, kaut man samaksāt, kaut gan es nezinu, viņam tas termiņš nebija, ja, tad es tā lūdzu, lai viņi samaksāt, lai es varētu pirmdien, ja. Un tāpēc jūs nezināt, kurā brīdī tas jūsu maksājums tam jūsu cilvēkam tuvajam ir ļoti, ļoti nozīmīgs, un to Man daudz labāk patīk es pati sev, tad, kad es esmu ieguldītāji, nevis tad, kad es esmu ņēmēji, ja? Nevis, nu kāda pasakat jums arī sajūta, tad, kad jūs aiziet un kādam samaksājat summu, par kuru jums ir prieks, ka viņi saņem vai arī tad, kad jūs esat 500 reizes prasījuši atlaidu, un tad viņš beigās, jā, labi, viss jāņem, vienkārši uzmet tev un saka aizē, ja? Ko darīt, ja draudzim piedāvāja savu pakalpojumu par zemāku cenu, bet es nezinu, ka tas nebūs tā. Bet es zinu, ka tas nebūs tāds, kāds ir manas prasības, un labāk izvēlas maksāt vairāk savam meistaram, bet dabūt kvalitatīvu pakalpojumu. Es ietu maksāt meistaram, laikam, Sandra. Baigi, nu tā kā, jo tas, kas likt draudzim, tiekārši zinu, ko man vajag, jā. Jā, man bija arī nesen saruna ar sadraudzim, pie kuras es Siguldā braucu uz nagu staisīt, un es teicu, bāc, man tik daudz laika aizņem, jā. Nu, aizbraukt, tā kā Siguldā dzīvoju elementāri, un es teicu, es tā, es saku, tu esi brīnišķīgi, tu esi ļoti labi, bet, nu, es gribu pamēģināt Rīgā meistru, un es nesaku, ka viņi ir labāk, bet vienkārši man ir tuvāk. Ir dažreiz tie grūtie lēmumi, un viņi, piemēram, viņi ļoti labi saprot, viss ir kārtībā, bet te ir arī atkal, redzi, es jūtos kā slikta draudzene. Kā es varu būt vēl joprojām laba draudzene, kaut kad es nepaņemu viņas pakalpojumu, ja? Vai es varu viņas pakalpojumu kādam ieteikt, jo noteikti, Sandra, ir cilvēki, kuri meklē viņas pakalpojumu pa viņas cenu, ja? Noteikti ir, ja? Jo, piemēram, tu spēj samaksāt vairāk, nu grib to speciālistu, bet iespējams ir kāds cilvēks, kurš nevar un es tā fašā, zin, kas tā, hei, zin, kas ir, es tomēr izvēlos iet pie savu meistara, paldies tev par superīgo piedāvājumu, es ieteicu tevi, nezinu, tur Anete, jo Anete tieši šobrīd meklēja meistaru šādā cenu amplitūdā, un te būtu, un saprotat, ir foršāk būt godīgiem. Nu, tā kā ir foršāk, jo saprot, Sandra, tu ritīgi iebarzīsies, ja tu aizies vienreiz, un tu tev pēc tam būs jāiet vēl, vai ne? Nu, tā kā, ja tas ir īpaši kaut kas tāds, kas ilgtermiņā, jā. Un tajā, tā kā, pasīties tiešām godīgums, iekšējā sajūta, jums vienmēr pasaka visu priekšā, jums nav nekas jāizdomā, nav nekas jāpārdomā, jums iekšējā sajūta ir ļoti, ļoti spilgt par to, kas un kā ir jādara. Tāpēc skatieties tad, kad jūs uzdodat šos jautājumus, ja jums ir kaut kas, vēl reku jādara, jāizdod, jāizvēlās, jāmaksā, un jūs tā, ai, bet nē. Vienkārši uz minūti klusumā apsēžties un pajautāt sev, hei, kas man ir tas, kas man te vēl tā kā, nu, traucē šo, ja, kas man vēl līdz galam nav, ja, viss tev atbildi ir, kā vienmēr tevī, vienmēr viņa tur dzīvo, vienmēr viņas tur ir, tikai tas, cik mēs viņas apspiežam vai cik mēs viņas laižam uz āru, un mums, piemēram, tajos direktajās atklātajās sarunās ir rītīgi forši sanāca, jo mēs sakām, man tā draudziņa, kur pa tiem nagiem, viņa teica, oh, super, viņa saka, varbūt es arī, ja tā laba meistara tev būs, vai es arī Rīgā aiziešu pie viņas, jo viņa, nu, pati sev nagus negrib taisīt, jā, un es domāju, arpēc cik forši, jo maz mums viņa arī iepatikās, maz mums rītīgi forši, jā, un rītīgi labi, tā kā redzat, nu, jūs nezināt, kur tās lietas jūs aizvadīs, bet esat katrā ziņā godīgi. Atbalstam, ja mēs varam, un ja tas ir pietiekami labi un forši un brīnišķīgs produkts, tā kā, jā. Nu tā, tāda man informācija jums šodien. Es vēl kādu mirklīt ar jums esu, ja kāds jautājums, tad droši, bet tā, mēs domāju, ka mēs arī šitā forša varam tādu īso un laisties dienas notikumos iekšā.